Ventspili ir sasniedzis rudens. Tomēr arī rudens piedāvājums ciemiņiem Ventspilī ir gan romantisks, gan sportisks. Aktīvajiem ventspilniekiem piedzīvojumu parka wakeboard aprīkojums joprojām pieejams, lai gan oficiālā sportošanas sezona jau noslēgusies. Tāpat arī šogad ļoti labi esam uzstādījuši volejbola laukumu, pludmales volejbola, kur nākt spēlēt, batutiņš ir un basketbola grozs. Tā kā tas ir arī mūsu mērķis, lai šī pārveidojas par tādu kā atpūtu zonu. Ja gribas ģimeniskāks vai romantiskāks brīvdienas, dodieties uz Būšnieku ezera laivu bāzi. Saulainās dienās laivu noma joprojām pieejama, atliek vien piezvanīt. Darblaiks pie mums ir, cikos atnāk makšinieks no rīta, a tā mēs līdz 10. Vakara strādā. Mums ir laivas, ugunskurviet, telšviet, var svinēt viesības. Bet ostā gaida jahtas Pailenrūt un Palsa, kas piemērots izbraucieniem gan pa Baltijas jūru, gan upi Ventu. Bet izbraucieniem pa Ventu piemērota būs motorlaiva Sampo. Pilsētā joprojām pieejamas vairākas velonomas, jo tā visērtāk var ieraudzīt, ka arī rudenī Ventspils uzplaukst savās puķu dobēs, kurās zied ap 2000 dažādu krāsu krizantēmas. Pastaigu ceļš, lai jums ved arī gar 11 ziedu piramīdām, kas neatpaliek krāšņumā no pavasara. Trešdien, 12. Oktobrī, pulkstens 18.30, tiešraidē SIA skatvis kabeļu televīzijas tīkla informatīvajā kanālā un portālos ventspils.lv un ventasbalis.lv. Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos, sporta komisijas priekšsēdētājs Gunts Blumbergs, Ventspils pilsētas domas izglītības, kultūras un sporta komisijas priekšsēdētāja Ilze Buņķe un Ventspils pilsētas domas izglītības, kultūras un sporta komitejas priekšsēdētājs vietnieks, Ventspils muzikas skolas direktors Andris Grigalis atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Šoreiz sarunas tēma būs pašvaldības atbalsts brīvā laika pavadīšanas iespējām, kultūras un izklaides pasākumu piedāvājums Ventspilī. Jautājums iespējams uzdot jau laikus. Turpmāko pusstundu jūs pavadīsiet kopā ar Ventspils jaunumiem. Ar tiem iepazīstināšais Gonda Pūrniece. Nu, likā saņēmām informāciju, ka ņemot vērā laika prognozi turpmākajām dienām, pašvaldības SIA Ventspils nekustam īpašumu jau uzsākuši apkurs pieslēgšanu ēkām, kas ir viņu pārvaldībām. Un pirmām kārtām tās ir ēkas, kuras nav siltinātas, tām, kuras nav renovētas. Bet jau nākamās nedēļas sākumā apkuru pieslēgšot visām ēkām, kas ir nekustamā īpašuma pārvaldībā, jāatgādina, lai mājoklī būtu komfortablāk. Ik viens mājas pārvaldnieks var sazināties ar uzņēmumu Siltums, lai pieslēgtu apkuri. Dzīvoklis netiks pārkurināts, jo šobrīd mūsu pagrabos ir uzstādīts automātiskās iekārtas, kuras var pieregulēt atbilstoši dienas un nakts temperatūrai. No nākamā gada Ventspilī sola vēl zemāku maksu par apkuri, tomēr pilsētās, kur apkurē izmanto gāze, cenas ir ievērojami mazākas jau šobrīd. Kāpēc tā skaidrojam sižetā? Ārā gaisa temperatūrai pazeminoties, siltummezgals izslēdzas vai ieslēdzas automātiski. Tas nozīmē, ka ar minimālu siltumenerģijas patēriņu ir iespējams jau šobrīd nodrošināt dzīvokļos komfortu. Uzņēmuma Ventspils siltuma saimniecība ir nopietni pārbūvēta. Pat ņemts naudas aizdevumus, lai to varētu izdarīt un papildus piesaistīt Eiropas līdzekļi. Piesaistot Eiropas Savienības naudu un lielu naudu, mums ir izdevies centralizēt to siltuma apgādes sistēmu Ventspilī, nu, izveidot par labā tehniskā līmenī, ļoti labā tehniskā līmenī, izmantojot kurināmo, kas ir draudzīgs videi un kas ir no atjaunojumiem energoresursiem, un kura cena tirgu ir pietiekami stabila un nav atkarīga vai maz atkarīga, teiksim tā, no naftas cenas
pasaules tirgu. Tomēr maksta par apkuri šobrīd Ventspilī ir viena no dārgākajām Latvijā. Ekoloģiskā šķelda atpaliek no apkuras ar gāzi, kuras cena pasaules tirgu ir ļoti kritusies. Tas nebūs ilgi, atgūst to veco līmeni, un tad 100% mums būs lētāks tas tarifs un tas nekā tur Rīgā un citās pilsētās. Jūs neprognozējat, ka tad atverot Latvijas gāzes to tirgu, ja iesaistot vēl citus spēlētājus, ka tā gāze tomēr visu laiku varētu būt ļoti konkurētspējīga cena? Nē, tas ir blēņas, ko te kāds sola. Es domāju, ka gāzes cena būs lielāka nekā pēc tam, ka tā teikt atvers to gāzes tirgu. Arī elektrības cena palika dārgāka un gāzes cena arī būs lielāka. Bet šobrīd visu nosaka pasaules naftas cena, ko mēs nevaram ietekmēt ne uz augšu, ne uz leju. Gāzes tirgus atvēršana mainīs atkarību no viena piegādātāja. Teorētiski gāzi iepirkt no alternatīvajiem avotiem varētu jau tagad, tomēr Latvijas gāze asi iebildusi, pat tiesā lūdz apturēt sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas noteikumus, kas to atļāva. Jautāsim uzņēmumu viedokli. Kāpēc jūs iebildāt? Es saprotu, redziet, tas jautājums ir ļoti faktiski vienkārši. Šis pat nav vairāk Latvijas gāze, adresēts būtu vairāk Latvijas gāzes akcionāriem, kur ir ļoti neapmierināta pašais jau valdības rīcība, jo Latvijas gāze nav pret alternatīviem avotiem. Latvijas gāze par to, pirmkārt, lai tiktu respektētas uzņēmuma akcionāriem sniegtās garantijas līdz 2017. gada 3. aprīlim monopola tiesības gāzes tirzniecībā Latvijā. Un šis ir tas jautājums, par ko Latvijas gāze stingri iestājas. Lai kādi būtu tirgus liberalizācijas termiņi, enerģētikas likums vēl 2 gadus ļauj turpināt esošiem klientiem izmantot jau pierastos pakalpojumus, ko sniedz Latvijas gāze, kas līdz šim bija vienīgais dabas gāzes tirgotājs Latvijā. Ievērojama lielākā daļa no visiem dabas gāzes lietotājiem iedzīvotāji, gandrīz 360 tūkstoši, saņem dabas gāzi tikai gāzes plītī. Iedomājieties, šajā situācijā rēķins vidējais mēneši ir eiro, dažreiz pāris eiro, ja lielāka ģimene, savukārt, ja cilvēks gatavo neregulāri, tas var pat nesasniegt 1 eiro apmēru. Un tādēļ šis ir tāds segments, kurā īsti tirgotāji neviena cita nav ieinteresēti piesaistīt klientus. Akcijas sabiedrības Latvijas gāzes juridiskā departamenta vadītāja vietnieks prognozē, ka cenas gāzē kāps. Bez tam vismaz 10 gadus nav mainīti tarifi infrastruktūras izmantošanas cenrādim. Tas varētu ietekmēt cenu. Ir viennozīmīgi skaidrs, ka pēc nākamā gada aprīļa gāzes piegādes pakalpojumu cena celsies. Tas ir viennozīmīgi, par to šaubu šobrīd nav nevienam ekspertam. Vienīgais jautājums, par cik dārgāk kļūs šis gāzes pakalpojums. Es speciāli saku gāzes pakalpojums, nevis paša gāze, jo ir jāsaprot, ka šo cenu par gāzi veido gan infrastruktūras izmantošanas tarifs, gan arī šī cena par gāzi kā tādu produktu. Latvijas politiķi ir panākuši, ka gāzes tirgus tiks atvērts 2017. gadā. Un līdzīgi kā ar elektrības tirgu, prognozes par cenām ir visdažādākās. Gonda Pūrniec, Edgars Intriksons, Kurzemes televīzija. Pašvaldības uzņēmumam Ventspils siltumas pārstāvji bija devušies uz bērnu nodaļu slimnīcām. Izrādās, ka vizītes iemesls ir labdarības misija. Vajadzēja mazos pacients iepriecināt no sirds ar dāvanām, kuras par saviem līdzekļiem iegādājušies uzņēmuma darbinieki. Plašāk nākamajā stāstā. Šonadēļ Ventspils siltuma pārstāvis sirsnīgi sagaidīja Ventspils slimnīcas bērnu nodaļā. Par viesu vizīti priecājās gan mediķi un dakteri klauni, bet jau īpaši mazie pacienti, pie kuriem patiesībā arī ciemojās viesi. Turklāt viņi bija ieradušies ne ar tukšām rokām. Jūs rūpēties tomēr par to visu svarīgāko, kas cilvēkam ir. Un mēs domājam, ka īstenībā tas jūsu darbs, lai kā arī šķiet, varētu, cik grūts arī būtu fizisks darbs, piemēram, siltumdarbiniekiem. Tomēr tas jūsu darbs varētu būt krietni grūtāks, jo no kur vēl lielāka atbildība kā cilvēka veselība un dienu dienā jau saskaraties ar šiem te cilvēkiem, kuram atbalsts un rūpes ir nepieciešams. Tā, kā, tā ir tā cieņa un novērtējums un tiešām tā apbrīna par jūsu darbu, ko mēs vēlētos paust un šis te nelielais siltuma darbinieku dāvinājums, es domāju, tieši varētu būt iederīgi. Ērtnes pilgt sēžamais, uz kuriem var gan sēdēt, gan ar tiem rotaļāties, kopumā tas radīs papildu mājīgumu bērnu nodaļā. Maziem pacientiem dāvanas sarūpējuši Ventspils siltuma darbinieki, atvēlot labdarībai savus personiskos līdzekļus. Viesa līdz atnes arī vitamīniem bagātos ābolus mazo pacientu veselības stiprināšanai.
Man likās ļoti, ļoti patīkami tas, ka tas nāca laikam no jūsu darbiniekiem, un tas no tām sirsniņām, un tur tas siltums. Ja siltumu jūs dodat mums, lai mums būtu tā silts, bet šeit ir tas sirsniņa siltums, un tas jau, man liekas, ir vēl... Nu, vispār, tas ir vislabākais, ko var dot, un es domāju, ja tādi būtu daudzi uzņēmumi, daudzi cilvēki, kas to savu siltumu grib dāvāt mums, tad jau arī visa pilsēta kļūtu siltāka, labāka, mīļāka, jo tas labums un siltums jau izplatās. Labdarības akcijā piedalījās 30 Ventspils siltuma darbinieki, kuriem ir svarīgi atbalstīt bērnus viņu nevisai vieglajā dzīves brīdī. Nav svarīgi, cik liels ir dāvinājums. Galvenais, ka jūs atceraties, un parasti jau tas ir uz Ziemassvētkiem, kad atcerās vai ne, un uz gadu mīja, kad pienāk tāds laiks. Tagad jūs esat atcerējušies tādā pavisam citā brīdī, un tas varbūt tās arī izceļ to, ka mēs jau rūpējamies, un jums arī jāatcerās, un sabiedrībai jāatcerās, ka rūpes par tiem bērniem ir jābūt cauru gadu. Ja? Ventspils slimnīca pievērš īpašu uzmanību bērnu nodaļas pilnveidē. Palātas sienas ir izkrāsotas košos zīmējumos, ir arī īpaši atpūtas telpa. Viss darīts tā, lai nodaļā apstākļi būtu maksimāli tuvi mājas sajūtām. Ar to Saņš, Tatjana saksa Ganskiņš, Žodziņš, Kurzemstalās. Ventspils augstskola izsludinājusi atklātu konkursu uz rektoru amatu, kas kļūs vakants pēc tam, kad no amata atstādināja bijušo rektori Gitu Reivaldi. Rektora amatam var pieteikties profesori vai persons ar doktora zinātnesko grādu. Līdz ar motivētu augstskolas satversmes sapulcē adresētu pieteikumu, dzīves un darba gājumu un citiem dokumentiem, pretendentiem jāizsniedz arī augstskolas vadīšanas un attīstības koncepciju turpmākajiem 5 gadiem, kuras apjoms nepārsniedz 10 000 rakstuzīmes datorsalikumā. Konkursa dokumenti pretendentiem jāiesniedz līdz 16. novembrim. Kā zināms, administratīvai rajona tiesai vēl būs atkārtot jāvērtē bijušās rektors Gits Reivalds pieteikums par augstskolas satversmes sapulces lēmumu viņu atstādināt no rektora amata atzīšanu par spēkā neesošu. Augstākā tiesa iepriekš atcēla administratīvās rajona tiesas lēmumu, ar kuru atteikts pieņemt Reivalds pieteikumu atzīt par spēkā neesošu satversmes sapulces lēmumu. Augstākās tiesas ieskatās atversmes sapulcē, kas rektori ir ievēlējusi un līdz ar to ir devusi viņam savu uzticību, šīs uzticības zaudējums ir jāpamato. Augstskolas rektora vietas izpildītāja amatā šobrīd strādā prorektors Kārlis Kresliņš. Iestājoties rudenim arī Ventspils laivu bāze, kas atrodas pie Būšnieka ezera, noslēguši šī gada sezonu, un izvērtējot apmeklētāju plūsmu secina, ka laivas vairāk nomājuši makšķernieki nekā atpūtnieki. Ir entuziasti, kas uz Būšnieka ezeru makšķerēt brauc regulāri no visai attālām vietām. Lielākā noķertā zivs šogad mūsu ezerā bijusi 7,2 kg smaga līdaka, un kādā no pēdējām siltajām šī gada vasaras dienām noķerta 4,9 kg smaga līdaka. Zinātāji leiš, ka Būšnieka ezerā mītot arī ļoti daudz līņu, taču tos esot grūti noķert. Laivu bāze atrodas tikai dažu kilometru attālumā no Ventspils, un šeit var ne tikai iznomāt dažādas laivas, bet vienkārši atpūsties pie dabas. Un šī ir arī viena no publiski pieejamajām vietām, ko iekārtojas pašvaldība, jo cits padomju laikos iecienītās peldvietas nonākot privāti īpašnieku apsaimniekošanā vairs nav pilsētniekiem pieejamas. Gar vienu ezeru pusi ved veloceliņš, kas sāks pie pretējā krasta atpūtas vietas un ved līdz pat laivu bāzei. Savukārt ezera laivu bāze ir autostāvvieta. Septembrī Ventspils pilsēta ieguvusi laureāta balvu par ieguldījumu velokultūras veicināšanā un īpašu atzinību par veloceliņu izveidi ap Būšnieku ezeru, uzsverot ieguldījumu veloinfrastruktūrā. Šādi uz ezeru var nokļūt arī makšķernieki, izmantojot velosipēdus. Un šoreiz kultūras ziņās par to, ka uz Ventspili atvestas divas izrādes no festivāla Zelta maska. Ventspilnieki varēja noskatīties izrādi, ko bija atvedis Sanktpēterburgas lielais dramatiskais teātris un Maskavas Puškina teātris. Jāpiezīmē, ka šādas izrādes nemaksā nebūtu ne lēti pašvaldības budžetā, un izrādes var redzēt ne tikai Rīgā, bet arī Ventspilī un Liepājā. Pirmais Zelta maskas festivāls Latvijā notika 2006. Gadā, kas ir notikums, kurš vieno krievu un latviešu skatītājus. Festivāls izrāda pēdējās sezonas labākās Krievijas izrādes, kas nominētas vai saņēmušas Krievijas festivāla Zelta maska prēmijas. Festivāls tradicionāli tiek izrādīts Rīgas, Liepājas un Ventspils pilsētās.
Ventspilī teātra namā izskanēja izrāde O Henrija Ziemassvētki, kas uzvest Puškina teātrī Maskavā. Izrādes žanrs ir mūzikls, kas 2016. Gadā saņēma festivāla Zelta maska nominācijas. Operets mūzikla izrāde, kā arī labākais režisora darbs, kā arī labākais mākslinieka darbs muzikālajā teātrī. Kā saka režisors, mūzikla žanrs ir pieņemams ne visiem. No brīža, kad uz Maskavas mākslas teātra skatuves parādījās mūzikls un savu pozitīvo attieksmi izteica Oļegs Tabakovs, tad attieksme arī izmainījās. Bet man šis bija pirmais mūziklis kā eksperiments. Gribējās kaut ko jaunu. O Henrijs Ziemassvētki tika sarakstīts kā mūziklis amerikāņu auditorijai un uz skatuves tiek uzvests jau vairāk kā 20 gadu. Fran Deti noskatījies izrādi, tad izlasījis lugu un ķēries pats pie sava iestudējuma. Visi teksti pašā Aleksei tulkoti, Anda Karmakova mūzikla žanrā jūtoties kā zivs ūdenī, kaut spēlē galveno lomu. Tas rodas estētiski, dzimst kaut kur manī, kopā ar visu manu pieredzi un izglītību. Izrādē spēlē divas dažādas lomas, ļoti dažādas un dzīves. Tas aktierim ir dāvana. Talantīgā krievu dziedātāja Marija Kats palīdzēja ar vokālu partijām, bet režisoram šī izrāde ir īpaša, jo pavisam nesen ar šo aktieru ansambli pats spēlējis uz skatuves. Особых проблем не возникло, к счастью, да? Nebija tā, ka es tagad esmu režisors un jūs man pakļaujieties. Esam visi viena komanda. Aktieri uz skatuves, bet es otrā pusē. Otra uz Ventspila atvestā izrāde izskanē šonedēļ. Tas ir lielais dramatiskais teātris no Sanktpēterburgas, kas atved izrāde Apskurbušie. Kam Zelta maskas atzinība kā labākais režisora darbs drāmā un īpašā Zelta maskas žūrijas prēmija. Labākās Krievijas izrādes Latvijā būs skatāmas līdz pat 15. Oktobrim. Gonda Pornies, Tatjana Saksagānska, Inža Žudziņš, Kurzemes televīzija. Pirms vienas no festivāla Zelta maska izrādēm Ventspils pilsētas vadības sveica ilgadējo Ventspils kultūras darbinieci Maju Feldmani, kas 20 gadus no savas dzīves ir pavadījusi darbā pilsētas kultūras centrā un otrus 20 teātra namā Jūras vārti. Un tad pēdējos gandrīz 20 gadus ir strādājusi Jūras vārtos un ir atbildējusi kā galveno darbības jomu. Tas ir sadarbība starp Ventspili un visiem profesionāliem teātriem, kas te mums uzstājas un kuru mākslu mēs visi kopā baudam, tai skaitā arī Zelta maskas izrādes. Par ieguldījumu pilsētas kultūras dzīvē Feldmanas kundze, kas reiz bijusi arī Ventspils amatieru teātra aktrise, saņēma pateicības rakstu un naudas balvu. Tradicionāli rudenī visā Latvijā notiek zinātnes nakts, kurā piedalās visas vadošās Latvijas augstskolas, protams, arī Ventspils augstskoļiem dalību. Ar kādiem eksperimentiem šogad pārsteidz mūsu augstskolas, skatieties man kolēģi sagatavotā reportāžā. Zinātnieki naktī gadu iesaistās simtiem Eiropas pilsētu un augstskolas, arī Latvija un vairākas gadus arī Ventspils augstskola. Zinātnieki nakts mērķis ir atraktīvā veidā parādīt sabiedrībai zinātnes sniegumus un arī zinātnieku ikdienu. Arī šajā reizē Ventspils augstskola bija sagatavojusi gan praktiskas nodarbības, gan izzinošas lekcijas un vērot aizraujošas demonstrējumus gan no zinātnes zelta fondiem, gan augstskolas jaunākos tehnoloģiskos sasniegumus. Lūk, piemēram, Stirlinga dzinējs. Tas ir termodinamikas procesa eksperiments, cilindra vienā galā gaisa uzkarsē, otrā atdzesē. Tādā veidā veidojot termodinamisku procesu, kas darbina dzinēju. Kā saka Klāvs Ansons, šādu dzinēju savulaik izgudroja, taču apgrozībā tā arī nenonāca griezes momentu un liederības koeficienta dēļ. Lai ģenerātoru palaistu ar dzinēju, ir diezgan augsts temperatūra jāsasniedz, jo, kā jau minēju, maz griezes moments motoram un maz liederības koeficients, bet izdarīt to varam un parādīt arī, kā spuldzīt tagad nedaudz. Un kādām nolūkam to var izmantot dzīvē? Dzīvē to gandrīz nevar izmantot. To mēs izmantojam tikai eksperimentam, lai novērotu termodinamisko procesu. Dzīvē tādi ir palikuši tikai cilvēki izpriecai. Un te lūk vēl viens interesants demonstrējums. Šobrīd mēs redzam divus signālu attēlojumus pa X un Y asīm, ko izmantot bieži vien signālu apstrādē, kā elektronika. Šajā gadījumā uzsažu figūras, kas ir saistītas ar matemātiku, trigonometriskajām funkcijām. Un būtībā parāda to, kā mainoties frekvence, izmainās dažādi signālu attiecību asīm. Un šīs īpašības bieži vien ļoti labi nodē elektronikā vai veido dažādas iekārtas un uzlabot to darbību. Lūk, kā izskatās dienas gaisma.
šeit var redzēt, ka spektrs uzreiz kļuva daudz plašāks. Tas sastāv, kā šeit ir redzams, no dažādām krāsām, sākot no violētas, kam ir zloka frekvence, bet ir mazākais viņa garums, beidzot ar sarkano, kam ir garākais viņa garums un ir mazākā frekvence. Tas arī izskata to, kā rodas varavīksne, jo mēs ikdienā zinām, ka varavīksne sastāv no vairākām krāsām, bet ikdienā viņa nav manām, viņa ir manām tikai tad, kad lietas un saulespīta. Tas izskatams ar to, ka saulainā laikās tā gaisma, kas ir it kā dienas gaisma un redzamā krāspūdes, tiek lausta lietas pilvienos, un pat cik ir dažādi viņa garuma, dažādas frekvences, cita gaismas tā izplotās ātrāk, cita lēnāk, bet ja to ir redzamas dažādas krāsas un rodas vainvīkstas. Īpaši uzmanību izpelnījās šī jaunā tehnoloģija. Ar tās palīdzību var viegli noteikt katra cilvēka stresa līmeni. Tas izpauž, kā sirds ritma izmaiņas laika skalā. Gunters Karāts skaidro, ka ir maldīgs priekšstats, ka sirds darbība ir konstants lielums. Proti konkrēts sirdspukts skaits minūtē, taču tas ir tikai vidējais rādītājs, kas neraksturo ainu pilnībā. Šeit uz Y stals, ja, tad mums ir tātad sitienu minūtē, un šeit mums ir laiks. Tātad redzam, ka sitienu minūtē mums mainās laikā. Ja. Un tad, kad ja cilvēkam ir stress, tad šīs svārstības ir diezgan neregulāras. Un to mēs ļoti varam redzēt šeit, bet mums šeit sēž izcils students, kā mēs varam redzēt, kurš izpilda šo vingrinājumu, kurš ir, kā šeit ir tagad jāizpūš gaiss, ja, tad viss gaiss no plaušām jāizpūš, un tagad lēnāk garāk vēl jāvelk iekšā. Un šādā veidā koncentrējoties tieši šo aplību, tieši šo animāciju, mēs varam ļoti labi uzlabot tieši to stresu, mēs varam samazināt stresu līmeni, ja, kas ilgtermiņā ļoti labs un veiksmīgs process, kā mēs varam, teiksim, uzlabot savu veselību arī. Viņaprāt, šādam stresa līmeņa noteikšanas iespējām mūsdienās būtu jābūt teikt vienā uzņēmumā. Mēs esam izstrādājuši veselu sensoru sistēmu. Mums bija studenti no Francijas atbraukuši, kas izstrādāja speciālu tādu sensoru platformu, ko mēs domājam paši uztaisīt tādu mobilu stresa platformu, ko mēs varētu nolikt arī šeit augstskolā, un tad attiecīgi pievērst vairāk uzmanības tam, kad cilvēkiem vajadzētu domāt par savu veselību arī nedaudz vairāk, un cilvēks varētu aiziet vienkārši nomierīt brīvi savu stresa līmeni. Tālispēt ir Ventspils augstskolas inženieru zinātņu institūta viens no galvenajiem pētniecības virzieniem. Tas ir darbs ar satelīta attēliem, lielām datu matricām un skaitļu tabulām, tā iegūstot vērtīgu informāciju. Šobrīd aktuāls projekts ir termālo attēlu izpēta Liepājas teritorijā. Tiek pētīts, kā Liepājas pilsēta izskatās termālajā diapazonā, kurā mēkām ir augstāka vai zemāka siltumenerģijas taupīšana. Kopumā šim pētniecības virzienam ir plašas pielietojuma iespējas. Visdažādākajās nozarēs, kur vien ir nepieciešami geogrāfiskie dati, piemēram, no lidmašīnu iegūtajām fotogrāfijām, varam skaitīt kokus mežā, automatizēti mēģināt noteikt meža inventarizācijas rādītājus, var novērot dažādas dabas katastrofas, kur netiek klāt cilvēki. Var, protams, meteoroloģijā izmantot tā kā praktiski jebkurā nozarē, kur ir vajadzība pēc geogrāfiskajiem datiem. Un cik liela komanda strādā? Mēs kopumā strādājam 6 cilvēki, protams, uz dažādām sodzēm. Apmēram 6 komanda mainās atkarībā no uzdevumiem. Un darba pietiek. Zinātnieki nāca noslēgumā lekciju cikls. Piemēram, profesors Juris Žagars stāstīja, kur meklēt dzīvību Saules sistēmā. Varēja uzzināt arī par tehnoloģiju nozīmi tulkošanām. Vēl vieno lekcijām bija veltīta miniatūrajām kosmosa tehnoloģijām nanosatelītiem. Ar to Sāņš Inži Žodiņš, Kurzemes televīzija. Varbūt daudz nemaz nezinu, ka Ventspilī aizvadīts otrais starptautiskais badmintona turnīrs dubult spēlēs. Tajā piedalījās ne tikai Ventspils, bet arī Lietuvas un Igaunijas sportisti. Kā šāds turnīrs kļuva starptautisks, pajautāsim spēlētājiem. Olimpiskā centra Ventspils basketbola hallē aizvadīts starptautiskais turnīrs badmintonā, kurā piedalījās 58 sportisti no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Turnīrs notika jau otru reizi, un tā galvenais mērķis ir popularizēt badmintonu Ventspilī un piesaistīt sporta veidam ar vien plašāku interesantu loku. История не богатая пока. Мы второй раз проводим, но пришла идея, когда мы организовали клуб бадминтонный, который называется V16 Венсковский. Турнир вестур pagaidām vēl ir neilga. Otro reizi rīkojam. Ideja radās jau tad, kad vispār veidojās mūsu badmintona klubs V16. Tas bija pirms 3 gadiem. Mēs jau tolaik vēlējāmies pie sevis rīkot sacensības. Lūk, radās doma sarīkot starptautisku turnīru. Pērn uzaicinājām komandas no Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas, protams, arī pārējās Baltijas valsts. Atbrauca gan tikai baltieši un baltkrievi. Tam bija vairāki iemesli. Taču pie mums ir tik teicami apstākļi, ka šurp gribētu braukt daudzi.
Šogad dalībnieku kopējais sastāvs ir 58 cilvēki, kuri spēlē vīriešu un sieviešu dubultspēles, kā arī jauktās dubultspēles A un B grupā. Tā kā tas ir pietiekoši normāls apjoms. Mūsu mērķis ir, lai būtu pārpa 100 dalībnieku, bet tas mums bija pagājušajā gads izdevies sasniegt. Mazliet piestrādāsim, lai arī nākšajā gadā būtu tāda pat veiksme. No Ventspils badmintona kluba V16 sportistiem vissekmīgāk nospēlēja Līga Zankoviča. Viņa pārī ar igaunieti Mariku Pīru dāmu konkurencē iegūt trešo vietu. Jurijs Saksaganskis pārī ar Nilu Turausku dalīja 5. Līdz 8. Vietu B grupā. Savukārt Jeļena Točeva un Katrīna Vasiļeva ierindojās 6. Vietā dāmu konkurencē. Turnīra viesu vidū bija Tallinas badmintona klubs Azimuts, kas uz Ventspili atveda 8 badmintonists. Mēs esam atbraukuši no Tallinas un nodarbojamies ar badmintonu jau 7 gadus. Lai gan amatieru līmenī, taču braucam un piedalāmies dažādos turnīros. Arī pie jums braucām ar lielāko prieku. Mums ļoti patīk jūsu turnīrs. Mūsu klubu sauc Azimuts. Mums Tallinā vispār ir diezgan daudz badmintona klubu. Uzskatu, ka mums ir augsts badmintona līmenis. Notiek daudz turnīru. Šogad par turnīru laureātēm kļuvis Siguldas sporta skolas badmintonistes Liana Lenceviča un Jekaterina Romanova. Tikko bija pirmā spēle. Pirmajā spēlē sākās ļoti labi. Uzvarējām. Diezgan pārliecinoši, bet varēja būt labāk. Kāpēc jūs nolēmāt atkal igriezties pie mums Ventspilī un piedalīties turnīrā? Mums šeit patīk, tā ir diezgan forša atmosfēra un ir vienkārši forša šeit spēlēt. Un, jā, palielam tas galvenais. Kā atzina Saksaganskis, viņam turpmākā nākotnē gribētos turpināt šo tradīciju un rīkot arvien jaunas turnīras Ventspilī. Bezuslovnā, mē očiņi hatīm, i mē blagadārnē. Protams, ļoti gribam attīstīties. Paldies pašvaldībai par atbalstu. Paldies Olimpiskajam centram Ventspils par atbalstu, kas nedaudz samazināja zāles īres maksu. Halle ir lieliska, un tā arī dārga maksā. Ar to Sanča, Tatjana Šahovska, Andrijs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Iestājoties vēsākam laikam, jūs noteikti interesēs laika prognoze redzījuma beigās. Bez tam arī kultūras notikuma afišu šobrīd kļūst daudz aktuālākas. Atgādināšu vien, kā 8. oktobrī Pārvens bibliotēkā sākas Krievu kultūras dienas ar apcerējumu par Puškina dajaredi. Pagaidām visu labu! Trešdien 12. oktobrī 7. vakarā teātra nams Jūras vārti ielūdz uz koncertu Atgriešanās Ventspilī. Uz skatu izkāps Ventspils mūzikas vidusskolas absolvents čelists Mārtis Kuplais, Latvijas Nacionālās simfoniska orķestra klavieru trio čeliste Dace Zālīte, vijolnieks Indulis Cintiņš un pianists Mārtiņš Zilberts, kā arī Ventspils kamera orķestrs. Pie diriģenta Pulcaigars Merī. Programmā Ludviga van Beethovena koncerts klavierēm, vijolē, čēlam un orķestrim un Antonīna Dvoržāka koncerta čēlam un orķestrim. Biļets iegādājums biļešu servisa vietās Jūras vārtu draugu karts īpašniekiem atlaide 10%.